Re! Viss ēters ir te! Izdevniecība Liels un Mazs pirmsskolas un jaunākās skolas vecuma bērniem sagādājas jaunu lasīt prieku. Dzēnieka Arnolda Auziņa dzejoļu krājumu Triks un Čiks ar mākslinieces Sūnas Laukmanas ilustrācijām. Es tos dzejoļus izstaigāju. Jā, es Inčupē dzīvoju pa vasaru un man lielākais prieks pa mežu, ka es varu skriet sēņot. Kādreiz nedabū nevienu baravika, bet dzejoles ir gatavs. Nevienu dzejoli es neesmu uzrakstījis pie rakstām galva. Šīs ilustrācijas ir taisītas tekstila ilustrācijā, un tā ir tāda mana autora tehnika. Paralēli pašreiz studēju doktorantūrā, un tā kā es veicu pētījumu par materiāliem, tad man ļoti interesanti arī radot šo grāmatu. Šīs ilustrācijas šķita šī materiāla ietekme gan uz dzeju, gan uz manu dzīvi, gan vispār vidi apkārt. Dzēniekam un daudzu prozas grāmatu autoram Arnoldam Auziņam pērn apritēja apaļi 90 gadi. Ilgajā mūžā sarakstīts daudz, ar viņa dzejoļiem uzaugušas vairākas paaudzes. Un tagad jau arī viņa mazbērni varēs lasīt pus nopietni un pus pa jokam sacerētos dzejoļus. Tad, ja bērniem ir pilnīgi cita uztvera, jā. Un es ievēroju skolā tiekoties ar bērniem, ka viņiem patīk humors. Humoristiski dzejoļi vairāk, jā. Nu, piemēram, tāds dzejols man ir, kāpēc jāiet skolā? Pirmklasniekiem skolotāju uzdod jautājumu grūtu. Kā jūs, bērni, domājat, kāpēc jūs uz skolu sūta? Jančuks paklausi sev kasa. Īsu brīdi apdomājas un tad ziņo visai klasei, lai ir miers un klusums mājās. Nu, man uzrunāja visvairāk tie kaķi, dzejoļi, kur piedalās kaķis. Ko nozīmē, ja kaķis murnā un ņaud, vai minka smejas un raud? Uzprasa peļu ķērājam pati, Anniņ, neesi slinka, paglaudi mani, teica minka. Šitādi jau man ir 7. Dzejoļu grāmata bērniem. Un iepriekšē iznāca pirms kādiem 20 gadiem. Nu tā šitā arī pēdējā. Jo manos gados jau vairs neklājas dzejoļu rakstīt. Tagad romāni jāraksta. Ar dzejoļu krājuma autoriem tikās Aneta Lesīte no Visburjant no Latvijas televīzijas.